Kad esam iemācījušies filmēt un montēt, pievērsīsimies filmas sižeta sastāvdaļām. Grāmatas, filmas vai lugas sižets ir notikumu virkne. Sižets izskaidro ne tikai to, kas notiek, bet arī cēloņu sakarības, kā viens notikums noved pie nākamā. Aristoteles poētikā izdala sižetu trīs daļās – sākums, vidus un beigas. Pēc Aristoteļa domām sižetam ir jātīstās, notikumiem norisinoties chronoloģiskā secībā. Vācu rakstnieks Gustavs Freitags pievienoja Aristoteļa koncepcijai vēl divus terminus, jeb stāsta kāpinājumu un kritumu. Freitaga dramaturģiskajā lokā, kas pazīstams arī kā Freitaga piramīda, ietilpst ekspozīcija, tātad sākums, darbības attīstība jeb kāpinājums, kulminācija, tātad vidus, darbības kritums un atrisinājums, jeb beigas. Ekspozīcija ir pirmā sižeta daļa, kas iepazīstina ar galvenajiem varoņiem un stāsta norises vietu. Šajā brīdī mēs uzzinām, kas ir kas un kad un kur notiek stāsts. Šajā brīdī skatītājs tikai iepazīstas ar stāsta pasauli un to, par ko tas būs. Darbības attīstība. Notikumu virkne veidojas no stāsta sākuma. Darbības attīstība ir brīdis, kad autors veido interesi un spriedzi stāstā. Šajā stāsta daļā konflikts attīstās un kļūst ar vien aizraujošāks. Atceries, ka bez konflikta nav drāmas. Kulminācijā jeb pagrieziena punktā parasti galvenais varonis saskaras ar kādu konfliktu un visbiežāk kaut kādā veidā arī mainās. Darbības kritums – stāsta notikumi pēc kulminācijas vai pagrieziena punkta. Notikumu ved uz stāsta beigām un atrisinājumu. Pēdējā stāsta daļa ir konflikta atrisinājums jeb noslēgums. Katrai filmai ir pieci ražošanas posmi, kuriem vienmēr jāiet cauri. Lai gan daži pienākumi ir aktuāli visos ražošanas posmos, katrā posmā ir savi specifiski uzdevumi. Galvenais mērķis ir veikt visus posma uzdevumus, pāriet uz nākamo un gal galā nonākt līdz filmas izrādīšanai un izplatīšanai. Šie pieci posmi ir izstrāde, pirmsražošanas posms, ražošana, pēcražošanas posms un izplatīšana. Tagad pievērsīsimies filmas sagatavošanas posmam, kas ir neatņemama sastāvdaļa veiksmīgai filmas uzņemšanai. Neviena filma nevar tikt uzņemta bez rūpīgas un atbildīgas sagatavošanās. Kad filma ir ražošanas fāzē, tad tiek nolīgts visvairāk cilvēku, tehnikas un filmēšanas vietu, un tas ir visdārgākais posms filmēšanas procesā. Rūpīga sagatavošanās var būtiski ietaupīt filmēšanas laiku un naudu. Filmas uzņemšanas laukumā katram cilvēkam ir sava nozīmīga loma. Svarīgākās no tām ir producents, režisors, operators, filmas mākslinieks un montāžas režisors. Producents ir vairāk tāds cilvēks, kas iegūst visas finanses pēc tam un tāds, teiksim, tā galvenais pāri visiem. Režisora pienākumi ir kā izdomāt, kā būs parādīta aina, ko darīs cilvēki tajā ainā, kā uzvedīsies. Kā, ja viņiem ir uzrakstīts, kāds cilvēks ir, lai viņi izrādītu to, kāda viņa ir, tad viņa emocijas, kāds rakstura īpašības, kā, ir jāizdomā, ko darīs apkārtējie, kā viņi rīkosies, lai nebūtu visam tukšs, bet arī viņi neuzskrīst to visam stipri. Operators atbild par to, lai būtu labs leņķis, labs kadrs, labs izvietojums. Aktierim ir jāizceļās, manuprāt. Aktierim vajag parādīt, ka viņš māk tēlot un ka viņš ir pats tēls un ka viņš ir tas, kas veido tēlu būtību. Un man liekas, ka man tas vismaz kaut cik sanāca. Today we were recreating a friend scene where Joey and Phoebe are talking and I had to, with this thing, I had to like clap, say friend scene one and basically take one. And it was a little bit nerve-wracking when you were doing it because like you could mess up very easily. And when they said action before I sat down, so I was like trying quietly to sit down without making too much noise. Сложное. Самое сложное это было хорошо подобрать нужный кадр, чтобы все выглядело гармонично. И также
монтировать видео, чтобы совпадали все звуки, чтобы это подходило под жанр, под настроение фильма. Dažādi kameras leņķi ļauj režisoriem kontrolēt to, kā skatītājs uztver filmu. Katra filmdara ziņā ir tas, kā viņš vēlas, lai stāsts tiktu izstāstīts, un kā viņš vēlas, lai justos skatītāji. Un tagad laiks apskatīt dažus visbiežāk izmantotos kameras leņķus. Koplāns. Tas ir kadrējuma veids, kurā redzamais objekts ir mazs. Piemēram, stāvoša cilvēka stāvs izskatās gandrīz ekrāna augstumā. Vidējais plāns ir kadrējuma veids, kurā parādītā objekta izmērs ir vidēja lieluma. Cilvēka stāvs, kas redzams no krūtīm uz augšu un aizpilda lielāko daļu ekrāna. Tūplāns ir kadrējuma veids, kurā attēlojamais objekts redzams salīdzinoši lielā mērogā. Visbiežāk tūplānā tiek rādīta cilvēka seja vai salīdzinoši lieli priekšmeti, kas aizpilda lielāko daļu ekrāna. Super tūplāns. Kadrējums, kurā attēlotā objekta visbiežāk maza priekšmeta vai ķermeņa daļas. Augstais leņķis. Kamera ir pacelta virs objekta un noliekta uz leju pret objektu. Zemais leņķis. Kamera ir tuvāk zemei un vērsta uz augšu pret objektu. Kadrējums pāri plecam. Kamera atrodas aiz objekta, jo viņš vai viņa ir vērsts pret citu personu. Skatpunkta filmējums ir kadrējuma veids, novietojot kameru aptuveni varoņa acu augstumā, lai parādītu to, ko redz varonis. Panorāmēšana. Tā ir kameras kustība pa labi vai kreisi. Uz ekrāna rodas kustīgs kadra rāmējums, kas skenē telpu horizontālā plaknē. Vertikālā panorāma. Tā ir kameras kustība, ko panāk virzoties uz stacionāru un balsta novietotu kameru uz augšu vai leju. Tā veidojas kustīgs rāmis, kas skenē telpu vertikālā plaknē. Kadrējums no putna lidojuma. Tas nozīmē, ka kamera atrodas augstu virs subjekta. Sekošanas plāns ir kameras kustība, kas telpā virzās uz priekšu un atpakaļ, vai uz vienu pusi. Tagad, kad esam ieguvuši pārskatu par leņķiem, kurus varam izmantot, ir ieteicams ievērot arī dažus kino veidošanas pamatprincipus, jeb likumus. Trīsdaļu likums ir zelta likums kino veidošanā un fotografijā. Sadalot attēlu 9 vienādos laukos, jums būs 4 krustpunkti. Ja filmējat cilvēku, ideāli ir novietot acis ap vienu no 2 augšējiem krustpunktiem, cilvēkam skatoties uz lielāko attēlu daļu. Vieta virs galvas ir telpa starp cilvēka galvas augšdaļu un rāmja augšējo daļu. Ja atstājat pārāk daudz vietas, cilvēks izskatīsies kā grimstošs kustīgās smiltīs. Ja atstājat pārāk maz vietas, cilvēks šķitīs apdraudēts. Vēl viens svarīgs filmēšanas sagatavošanās elements ir kadru plāns. Ja tas ir skaidrs, tad ir lielāka iespēja, ka filmēšana noritēs veiksmīgi un bez problēmām. Pirms sākat filmēšanu, ir ļoti svarīgi izveidot minēto kadru plānu. To var izdarīt dažādi, bet standarta kadru plānā ir kvadrāti, kuros zīmēt, un līnijas, uz kurām rakstīt. Tas ir ļoti vienkārši lietojams un nav nepieciešams būt prasmīgam māksliniekam, taču kadru plānam jābūt veidotam tā, lai jūs to varētu nodot svešiniekam un viņš saprastu jūsu filmas ideju. Jāzīmē vienkārši zīmējumi, parādot, kāda veida attēlu vēlaties, un zem lodziņa jāraksta īsts teksts, kurā aprakstīts, kas notiek attiecīgajā ainā. Piemēram, šī kadru plāna pirmajā lodziņā redzams, kā Mārdža gatavo ēdienu, bet nākamajā lodziņā ģimene sēž pie galda un skeptiski raugās. Pēdējā lodziņā mēs redzam ģimeni, kas it kā ēda Mārdžas ēdienu, bet acīm redzami to neēd. Tas ir vienkārši sižets, bet tas runā pats par sevi, un mēs skaidri saprotam, kas notiek. Tagad ir laiks mūsu lielajam finālam, jeb jūsu noslēguma projektam. Mēs vēlamies, lai jūs izmantojat to, ko šodien iemācījāties un dotos filmēt. Šoreiz filmē jāietver 6 ainas un jābūt 1 minūtes garai, ieskaitot titrus. Filma var būt par pilnīgi jebko, kas jums patīk, bet mēs aicinām jūs atrast dažus komandas biedrus, uzrakstīt stāstu, izveidot plānu un doties filmēt. Visbeidzot, mēs vēlamies īsi parunāt par izplatīšanu.
Tā kā jūs šim darbam esat veltījuši daudz laika, mēs vēlamies piedāvāt jums iespēju jūsu filmu parādīt arī plašākai auditorijai. Tāpēc mēs esam izveidojuši Kino Bize YouTube kanālu, kur vēlamies dalīties ar jūsu nofilmētajiem darbiem. Aicinām sūtīt jūsu projektus uz mūsu e-pastu, lai tos var ieraudzīt plašāka publika. Paldies, ka piedalījāties šajā meistarklasē. Es ceru, ka tā jums bija noderīga un vēlu veiksmi filmēšanā, kā arī varbūt tiekamies kinoteātrī.